Re, viss ēters ir te! Bet mēs, Jāni, ar Ralfu Šēniņu paturpināsim tevis pieteikto tēmu par pilienu jūrā. Kā jau zinām, tad rīt noslēdz peldsezona un tā vien izskatās, ka tas vairs nav piliens, ko atstājuši atpūtnieki, bet kaut kas daudz, daudz vairāk. Kurš gan nav čurājis jūrā? Nu, vismaz bērnībā. Bet vai tas varētu nozīmēt, ka sezonas beigās jūras ūdens varētu būt kļuvis saļāks? Šobrīd pludmalē cilvēku, kas sauļotos vai peldētu, ir pavisam maz, tādēļ varētu teikt, ka noslēdzoties vasaras sezonai, beigusies arī jūrā čurāšanas sezona. Taču iespējams mūsu aizdomām nav nekāda pamata. Pēdējā laikā noteikti, varbūt kādreiz bērnībā. Nē, nu, ja būtu tualetes vairāk, tad nenāktos, jā, to darīt. Kad jau jūras? Jā. Nu, tāpēc, kad nepatīk šīs plasmas tualetes droši vien. Un tad jūrā tā kā būtu labāk? Nē, tas nav pareizi. Vienkārši es pieņemu, ka tas būtu viens no iemesliem visdrīzākais. Uh-huh. Un kā pašai ir mēties kādreiz čurāt jūrā? Nu, nē, nu, jums jau teikšu, ka nekad. Čurāšana jūrā nav latviešu nacionālā īpatnība. Zinātnieki to ir pētījuši daudz vietu un droši varam teikt, ka tas notiek visā pasaulē. Tiek uzskatīts, ka vairāk nekā puse cilvēku dara to peldoties regulāri. Vācu zinātnieki peldvietās rēķina vismaz puslitru urīna dienā uz atpūtnieku. Ko jūs domājat, piemēram, dara sērfotāji, kas vairākas stundas pavada ūdenī vai burātāji? Protams, ka viņi čurā turpat un nevienam nekas nenotiek. Tātad ar piečurātu ūdeni mums jārēķinās gribi, negribi, taču vai ir kādas metodas, lai pārbaudītu ūdens kvalitāti un peldēt gribētājiem nesanākt plunčāties pa urīnu vien? Jā, metodes ir, bet ikdienas uzraudzībā un ikdienas monitoringā tajā, ko veic peldvietu apsaimniekotāji valsts vai valsts uzraugošās institūcijas, šīs metodes nav iekļautas. Visticamākie iemesli ir saistīti gan ar to, ka šādas urīna noteikšanas metodes ir salīdzinoši dārgas. Nākošais iemesls lielās ūdenstilpēs, tādās kā jūra vai lielie ezeri, ūdens ļoti ātri sajaucās, sašķēdās un jau paliek tikai urīna pēdas, kas neko nevar daudz mums informēt par situāciju higiēnas. Otrkārt ir ārkārtīgi maz infekcijas slimību ierosinātāji, kas ir saistīti tieši ar čurāšanu ūdenī, pēc kā pēc tam citi cilvēki varētu inficēties. Viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ cilvēki čurā jūrā, ir tualešu trūkums. Jūrmalas doma gan norāda, ka galvenajās atpūtas vietās tādas ir uzstādītas. Tiesa par nelielu samaksu. Jūrmalas pludmalēs pašvaldība ir izvietojusi 17 tualešu konteinerus, un papildus tam ir pie katras kafejnīcas jābūt tualetei vismaz vienai, un Jūrmalas pludmalēs garumā ir 37 kafejnīcas. Tiesa kafejnīca īpašnieks par tualetes izmantošanu var prasīt, lai kaut ko nopērkat. Dažās vietās tualešu vispār nav, un kurš gan vajadzības brīdī skrēdīs apkārt, ja glābiņš ir acu priekšā? Ir divi veidi cilvēki. Tie, kas čurā dušā, un tie, kas melo. Visticamāk līdzīgi ir arī ar jūru. Nu, vismaz tik ilgi, kamēr visur nebūs pieejams tualetes.